Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Mata evaņģēlija, kur 6. Nodaļā, 8. Pantā Jēzus saka tā: Jūsu tēvs zina, kas jums ir vajadzīgs, pirms jūs viņu lūdzat. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu mums atgādini, kas ir lūkšanas uzdevums un jēga. Kā Jēzus mums to mācīja un sacīja, Tu zini, kas mums ir vajadzīgs vēl pirms mēs Tevi lūdzam. Tu zini to labāk par mums pašiem. Tad, kad mums ir pilns prāts un pilna sirds ar to, ko mēs gribētu no Tevis izlūkties, kas mūsuprāt ir vajadzīgs un nepieciešams, lai mēs būtu laimīgi, lai mēs varētu dzīvot un pastāvēt. Tajos brīžos, kungs, kad mums liekas, ka mēs nevaram vien atrast tos labākos vārdus, kā pārliecināt tevi par to, ka tiešām, tiešām mēs to gribam un tiešām, tiešām mums tas ir vajadzīgs. Kad tādos brīžos tu mums atgādini, ka tu zini, tu redzi, tu saproti mūs labāk par mums pašiem. Un tas, ko mēs esam sev iedomājušies, kā labu esam, droši vien nav pats labākais. Jā, varbūt, ja tas tā notiktu, mēs uz īsu mirkli būtu ļoti apmierināti un priecīgi, bet kaut kas cits nevarētu notikt un kaut ko mēs palaistu garām. Tāpēc mēs Tev pateicamies, ka Tu zini, kas mums ir vajadzīgs. Un lūkšanas mērķis nav parādīt mūsu zināšanu un mūsu spēju runāt un uzrunāt Tevi, bet tas ir laiks, kurā mēs vienkārši esam kopā ar Tevi. Tas ir laiks, kurā mēs varam izbaudīt Tavu žēlstību, to, ka Tu esi dāsns bez iemesla. To, ka Tu esi radījis šo pasauli, dēļ savas labās sirds, dēļ tā, ka Tu esi gribējis, lai mēs visi šajā pasaulē būtu. Tu esi radījis un veidojis katru no mums, tieši tā, kā Tu to esi iecerējis. Un tā ir Tava žēlstība, ka mēs arī šodien esam nodzīvojuši līdz šim mirklim, ka mēs varam piedzīvot šo laiku, ka mēs varam atkal sevi uzticēt Tavās rokās. Mīļais Dievs, šajā dienā mēs Tevi lūdzam, lai patiešām mūsu lūkšana dzīve kļūst dziļāka un plašāka. Lai priekšā stāvošo adventa laiku mēs varētu izmantot kā iespēju, kur mēs tiešām Tev tuvojamies. Tuvojamies Ziemassvētku brīnumam, bet pāri visam Tava žēlstības brīnumam. Tam, ka Tu esi labs pret katru no mums. Tam, ka Tu esi tāds, kas mūsu dzīves piepildi ar to gudrību, kas nāk no Tevis. Mīļais Dievs, mēs aizlūdzam Tavā priekšā par visiem sev svarīgajiem cilvēkiem, par viņu dzīvēm un vajadzībām. Arī tur māca mums apzināties, ka Tu zini un redzi viņus, ka mēs nākam Tavā priekšā ar viņiem tāpēc, lai mēs zinātu, lai mēs apzinātos to, ka Tu arī viņu dzīvēs darbojies. Bet mēs par viņiem lūdzam, jo viņi ir iemesls, kādēļ mēs šodien esam šajā lūkšanā kopā ar Tevi. Par viņiem lūdzot, mēs lūdzamies, lai viņu dzīvēs arī Tavas gaismas un Tavas svētības būtu vairāk. Mēs ieliekam Tavās rokās mūsu zemi un tautu. Atkal šovakar Tev uzticam cilvēkus. Tev uzticam visu, kas rada mūsos bailes, nedrošību, šaubas. Tev mēs uzticam visu, kas nav bijis labs mūsu dzīvē, ko mēs esam nodarījuši citiem vai ko citi nodarījuši mums. Mēs lūdzam esi mūsu vidutājs un izlīdzinātājs. Pielīdzini plaisas, ko mēs radam, un palīdz mums tikt pāri tam visam, ko mēs kā cilvēki savā un citu cilvēku dzīvē izdaram, producējam, veidojam. Mīļais Dievs, bet pāri visām lietām mēs gribētu aizvien vairāk Tevi pazīt, aizvien vairāk Tevi dzīvā veidā sajust kā klātesošu, kā aizsniedzamu, kā tādu, kuram ne tikai mēs sakam savas lūkšanas, bet kas mums atbildi ar savu žēlstību, savu klātbūtni, ar to, kas un kāds Tu esi. Kungs, dod šovakar mums atkal Tev uzticēt savas dzīves, pretī iemantot Tava gara klātbūtni un mieru šai naktī, lai varam atpūsties, uzkrāt spēkus un celties pretī jaunai, Tevis dotajai dienai. Bet pāri visām lietām, Dievs, mēs Tevi lūdzam tā, kā Tavs dēls mums to ir mācījis un ļāps lūgt. Mūsu Tēvs debesīs,
svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.